Atrodos netālu no Dikļiem pie Grebu kalna. Diezgan milzīgs pilskalns. Apkārt viņam ir interesantas visādas reljefa formas un īsti es tagad nevaru saprast, lasot pēc brastiņa apraksta, jo kopš apraksta ir bijis arī otrais pasaules karš un apkārt ir bedres, kuras es pieļauju, tas gan ir tikai minējums, pie tam nekompetenta cilvēka minējums, kas varbūt ir radušās otrā pasaules karā, varbūt tas ir radies padomu laikos grābjot kaut kādu granti vai tam līdzīgi. Šeit reku ir blakus, izskatās, ka vispār tika norakts kaut kas milzīgs. Varbūt, ka te ir bijuši nocietinājumi, jo vietām izskatās, ka te ir bedres. Kaut kāds bunkurs varbūt te ir bijis. Jā. Nu, lūk. Šeit ejam tālāk. Šeit ir uzeja pilskalnā. Apkārtni pie uzejas. Nu, šeit viss atbilst brastiņa aprakstam, kurš min, ka pie tā sanāk dienvidu pusi laikam, jā. Šeit ir tāds kā senējs ceļš. Tā kā aizsargvalnes rekur. Teiksim, pēc manas fantāzijas iespējams, ka te ir bijusi nocietināta ieeja, kurai ir bijis kaut kāds varbūt dubultis žoks. Kas zina, varbūt šeit pie ieejas abās pusēs ir torņi bijuši. Tā tikai fantāzija, protams. Esam augšā Grebu pilskalnā. Ļoti skaists skats. Milzīgs plakums ar vaļņiem. Brastiņš aprakstā min, ka te kaut kur ir kaut kāda bedre bijusi, kurā kaut kādas apdedzināts ķieģeļlauskas vai kas tur ir bijušas. Tagad to bedri neredz. Bet. Šeit tālāk viss atbilst tam, kā bija minējis brastiņš, kad dienvidu austrum pusē laikam aprakstā bija minēts, kad no pilskalna nogāzes sākās purvs, kas tālāk stiepjas kādus 3 kilometrus. Te, kur ir purvs tajā pusē. Un ir redzam, ka te ir krūmi izgriezti. Ļoti labi. Sakopšanas darbi notiek. Nezinu gan, kas ir šo darbu autors. Gribētos, lai kāds padomātu arī par norādēm un zīmēm, jo pašlaik pie ceļa, kur ir iebrauktuve uz pilskalnu, ir norāde tikai Grebu kalns, bet nav nekas minēts par Grebu Bļodas kalnu, kas ir gandrīz pie paša ceļa. Jo cilvēks var apjukt, viņš nāk iekšā, tur ir kaut kas līdzīgs miniatūrai estrādītei. Viņš var domāt, ka tas ir tas pilskalns. Bet tas ir Grebu Bļodas kalns, kas ir tā otra apcietināta vieta blakus galvenajam pilskalnam. Nu, lūk, šeit ir... Tātad par šeien mēs ienācām pilskalnā iekšā, tā tas izskatās no augšas. Ļoti labi redzam reku vaļņi viens vienā pusē un otrs otrā pusē. Bet tie neturpinās apkārt. Visam pilskalnam, tā kā
ir paredzēta tikai uzejas aizsardzībai. Un šeit droši vien senatnē zirģeļiem nākuši iekšā ļaudis. Staigājuši iekšā ārā. Pilskalns ir gana liels. Kas liek domāt, ka te daudzi cilvēki bijuši. Kas mums uz zemi notiek? Uz zemi. Tāds sirdens ir, bet nevar jau tagad īsti saprast. Rokas it kā nesmērē. Šeit mēs ejam atpakaļ pa ceļu, pa kuru ienācām iekšā. Un dosimies ar tālāk atpakaļ uz Grebu Bļodas kalnu. Lūk, tālāk ceļš aizvies. Blakus ir rekur reliefa formas, visādas pauguri. Tālāk aizvīs ceļš uz tādu kā pļaviņu. Un turpināšu filmēšanu no turienes. Tā, no turienes es nācu. Un šeit tā tad ir kaut kāda tā kā... Atpūtas vieta bijusi. Kaut kādi no akmeņiem reku veidojumi. Neo pagāni atstājuši naudiņu. Cerams, ka viņiem dzīvē labi iet. Kaut kāds tā kā ziedojuma akmens. Tāpēc tāds neo pagānisks. Kaut kādas vietas izskatās ļoti pārvērsti. Šeit ir kaut kāds reku akmens. Interesants. Un par spīti tam, ka te rosās acīm redzot, neopagāni ir parosījušies arī kaut kādu vandāļu. O, šis te izteiksmīgais informatīvais dēlis, kurā ir ļoti tāds uzskatāms piemērs informācijai par mūsu senvēsturi. Labā. Atrodos vietā, kur vajadzētu būt Grebu Bļodas kalnam un tagad jāceņšās saprast, kur kas atrodas, jo informācijas zīme tā tad ir izbalējusi. Ko mēģināsim skatīties, kur mēs tiekam tālāk. Tā kā laumas iespējams, ka tie ir apmetni divas, jā. Ir tāda kā ielēja blakus. Jā, nu, izskatās, ka tad ir nocietināts bijis šis te tā kā valnis apkārt. Mēģināsim mums kā taukšā paskatīties, kā tur izskatās. Tā, skaisti. Te ir otrs valnis tālāk. Nu, nezinu, vai valnis, bet paugurs. Tā būtu precīzāk. Tā šeit izskatās no augšas. Tāda ieleja. Tālāk, reku, ir tas laukums, no kurienes es atnācu, un tur ir tā kā ieeja Grebu kalnā no ceļa. Jā. Tā. Iesim skatīties. Kas tas tāds pa pauguru mums te blakus ir?
Kritals. Bet ir sajūta, ka kāds te gājas, ka es eju tādu kā taciņu. Varbūt dzīvnieki, varbūt cilvēki. Nezinu. Baigais paugurs, kuram te ir augšs, tā kā bišķī tīra. Reku, tur aiziet tālāk kaut kas. Tā kā, būtu interesanti, ka lidera datu pa šo reģionu parādīsies, kā tas izskatās. Jo tālāk tur ir nogāze, bet tur aiziet tālāk, reku, reliefs. Kas zina, varbūt arī ir. Tie nocietinājumi bijuši, un šī vieta patiesībā ir pat augstāka, es gribētu teikt, nekā tas Pilskalns. Reku, te tālāk ir reku raiziet. Šitā kā valnis man vai pilnīgi. Un teiksim, ja šeit nav nekādas arheoloģiskās vērtības, šai te vietai pieņemsim tāda, es gribētu teikt, ka no turisma viedokļa šeit ir ideāla vieta, kur būvēt skatu torni. O, nogāzīt. Kur būvēt skatu torni, jo no skatu torņa, ja te, protams, piestrādāt un attiecīgi patīrītu attiecīgos logus mežā, pavārtos smuks skats uz Grebu Pilskalnu, kas ir tādī virzienā. Un tā tad blakus, ja tā ir apmetnes vieta bijusi, tad to visu forši no šeienas varētu redzēt. Un ko mēģinās iet lejā? Domāju, ka te ir cilvēki steigājuši. Jāsaka, gan kā ir. Vismaz šeit. Oho! Nu, tā ir ala. Un šī arī būs ala. Es tieši gribēju izteikt frāzi. Jā, alas reku. Izteikt frāzi, kad nav nekādi melnīšu rakumi. Melnīši, tas ir mantracīši. Melnīšu rakumi redzēti. Svaigi vismaz. Gan jau, ka ir arī šeit kādi rakumi, tikai ar lapām aizbiruši. Tā. Nu, lūk. Šeit pat ir tāda smuka vieta, kur patiesībā patīrot. Reku, ceļš iet blakus. Var uztaisīt smuku Grebu kalna pastaigu taku. Ideāli. Reku, atgriežamies atpakaļ ar skatu laukumiem. Protams, to visu darot normāli, sadarbojoties ar pieminekļu aizsardzības tātad pārvaldi un arheologiem un saskaņojot to visu. Bet katrā ziņā novadam, es domāju, no turismu viedokļa šī ir tāda bišķa aizmirstībā palaista vieta. Un reku, būsim atpakaļ laukumā, no kurienes sākām.